Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki skatītāji. Tātad šis būs mans otrais saidēja video. Un jā, tātad visiem paldies, kas mani abonēja. Kopā mēs esam sasnieguši 406 vai 407 abonentus. Nebija cerējis, ka dabūsim tik daudz, bet kā mēs dabūjām. Un jā, tātad paldies visiem, kas mani abonēja. Un jā, tā kā gaidiet, būs ar drīzumā jaunu video. Un jā, kur tad es tagad atrodos, jūs gribējāt zināt? Es atrodos savā bāzē. Jūs bijat ierakstījuši komentāros, kad jūs gribējāt redzēt manu īpašo bāzi, tātad šādi viņi iztās parādīšu. Tā, šī ir portāla māja, ko es uzcēlu. Un jā, šodien atgādinu, ka būšu viens pats. Tāpēc, ka neviens negribēja pievienoties. Bet gan jau nākušais epizodēs būs. Jā, šī smukā man māja. Tā, tie man česti. Parādīšu, kas iekšā. Merika te. Tie, kas skatījās live stream, paldies, ka jūs skatījāties. Re, kur mūsu topošais tornis. Te vēl top kalnojaukšanu. Un live streamās bija parādījis, kā es pabeidzu šito te stikloto virsmu. Un varbūt šajā epizodē, ko izdarīšu, varbūt ar ūdeni, tur apliešanu izgaismošu. Un tad trešajā epizodē man ir doma taisīt šito te torni tanī pusē un arī pabeigt un arī kā arī šito kalnu nolīdzināt un pārtaisīt visu šitam kā zāli. Ok. Tātad kā iesakiet nākošajā epizodē, ko jūs gribat, lai es uzceļ. Tā, ko mēs varētu izdarīt? Es varētu... Man negribas izcirs šitos kokus, jo viņi iztās vienkārši ideāli. Nu jā, ko mēs varētu izdarīt? Pasīsimies. Jā, man iztās, ka inventorijā vietas nav. Bet tas nekas. To mēs visu izdarīsim. Un jā. Būšu apakaļ, kad es būšu savus otrās salas, kas tur ir pretī pie kokiem. Nu, ko skatītāji? Esmu apakaļ, un tātad mēs esam uz manas salas, kur koka aug. Un jā, izmetīsim mums visu nevajadzīgos aitemus. Un šitos nevajadzēs, tos arī mums nevajadzēs. Dirti mums ir pārāk daudz, tā kā viņa ādas ar mums nevajag. Nederbriks mums arī nevajag, ko tie ir ļoti daudz. Tā, ko mēs varētu vēl izmēt? Šitā. Stiklu. Ai, labi, stipā paturēsim. Ja nu pietrūks, tad jau no viņu jau paņemsim nojaukt. O, te pat ir ēdiens. Kurs nevarēja pacelt. Noteikti kaut kāds servi lagitēt noteikti. Man tā liekas vismaz. A, nē, nav. Ok. Tātad jūs redzēsiet pātrinājumu, kā es visu šito kokus vācu. Nu jā, tā kā jūs tagad redzēsiet pātrinājumu.
apakaļ. Un jā, jūs tikko redzēju, kā bija speed, kas to darīšu. Jā, pārstrādāsim daži kokus, lai varētu uztaisīt laivas. Tā kā manā gadījumā uztaisīsim divas laivas. Paņemsim crafting table un dosimies uz apakaļ uz manu salu. Jā, tātad atvainojos, kad šīm epizodē nebūs skaņas. Jo es nezinu, kāpēc man kaut kas notiek ar Minecraftu. Jā, un gribēju atgādināt to, kad šis servers ir pārgājis uz premium. Tātad tie, kas pieteicas saidā, tātad jūs zināsiet, kad lai tikt iekšā jums arī vajadzēs premium. Tā kā, ko jums vēl tur vajadzēja, bija jābūt 14 gadu un vēl 100 abonenti. Un jā, šis servers nepiedara man. Tas piedara Iron Mineram. Un jā, tā kā no 500 subscriberiem būs kaut kāds special video. Un jā, tā kā es domāju kaut kad arī uzfilmēt smieklīgākos moments no visiem maniem video, kas ir bijis. Arī skaitot no šī video. Un jā, tagad arī atvainojiet, ja pārāk maz šī nebūs pārāk gara epizode. Jo tāpēc, kad šodien īsti tā laikus nepietiek filmēšanai. Jā, tā kā aizskriesim tūt uz savu bāzi. Ok, skrienam. Un padarīsim mazliet kaut ko šinī epizodē. Šinī epizodē bija izdomājis par jūs bijāt ierakstījuši komentāros, ka jūs gribat redzēt manu bāzi vai kā ceļu vai kaut ko tā, kā izskatās. Tātad šādi izstās mana bāze. Tie, kas gribēja redzēt. Un jā, tā kā trešajā sērija būs, tā kad mēs parādīšu, kā es visu pabeidz, kā nojauc kalnu, kā paturpienu torni. Un jā, aiziesim pagulēt. Tā. Izgulējāmies un uztaisīsim to tvalienu čestu, jo tāpēc, ka mums pārāk maz šesti un nepietiek arī ar koku. Tā. Tā tas mums ir izdarīts. Ko es varētu teikt izdarīt? Varbūt iesim darīt tā. Uztaisīsim lāpstu. Un iesim mazliet paturpināt mūsu torni. Un tad jau šī epizode mēs arī laikam arī noslēgsim. Tā mazliet uzgaidat, man jāapstās vienu lietiņu. Jā, tad mēs arī noslēgsim šito epizodu. Lieta, ko es te daru? Ok, lācam augšā. Šī epizode, es teicu, ka nebūs gara, jo tāpēc, ka parādīšu daži lietas. Tā, paturpināsim šito. Tā, cobblestone. Tur vajadzēja šitā. Darīsim vēl šitā. Jā, un tad arī noslēgsim šo epizodu. Jā, tā kā bija šīdien epizodē mērķis parādīt, kā viss izstās man bāzi. Jā, atvainojot arī, ka mazliet kaut kāda FPS dropa, bet tas būs tiks salabots uz nākošo sēriju. Un jā, tātad šitā viņš izstās. Mēram, doma ir šāda te. Parādīšu jums. Jā, tā kā ierakstat komentāros, ko jūs gribat, lai es nākošo epizodi izdara. Un jā, atgādinu, piekdien notiks livestreams, 9:00. Jā, 9:00 notiks livestreams, vai pa. A, nē, 9:00, nē, 7:00. Ne 9:00, bet 7:00 notiks livestreams. Jā, 7:00 livestreams. Tā kā šādi iztīsies, un uz trešo epizodu mēģināšu pabeigt. Visu torņus un... Jā, tātad parādīšu to, kā viss izstāsts.
tā, šitien tā. Un tātad laistrīm arī parādīšu, kā noteikti kaut ko turpin šito te. Jā. Tātad šādi iztās bāze, jo citi bija ierakstījuši komentāros, kā jūs gribējāt redzēt, kā man iztās. Jā. Tā kā šī nebūs pārāk gara epizode. Jā, tāpēc šodien teicu, ka nesanāk pietiekam laiks šīm epizodei. Jā. Pastīšos, kas mums te notiek. Varam, jā, šitādi ir tā doma. Kādu es gribēju jums parādīt. Jā, tā kā paturpināsim mazliet šito. Un tad jau arī nobeigsim šo epizodu. Jo es atgādinu to vēlreiz, kad man šodien īpaši tā laiks nepietiek filmēšanai. Tā kā lūdzu atvainojiet par to. Mēģināšu trešo epizodu padarīt garāku. Tā, lai jums interesantāk. Un jā, ierakstiet komentāros, ko jūs gribat, lai es uztaisu, un es arī to izdarīšu. Bet tā, to, ko tiešām var uztaisīt, un tā, lai smuki izstāst. Nu, piemēram, kaut ko tādus trakus lietas vai kaut ko. Nu jā, kaut ko uztaisīt, kaut kāds tāds neīpaši patīkams lietas tos nedarīšu. Jā, tā kā ierakstiet komentāros. Un jā, un mēģināšu uz trešo epizodi sarunāt ar Iron Miner, lai viņš negribēs piedalīties nākošajās epizodēs. Jo... Es zinu, ka daudz jūs gribat, lai viņš būtu šīs epizodēs. Un jā, tā kā tūlīt pabeigsim šito visu un tad jau arī nobeigšu šo epizodu. Un kaut ko gribu parādīt, jo man nebija sen ielikts video. Iron Manners jau teica, lai es ielieku. Un jā, jo tāpēc, ka man bija šī taiskavējās, jo tāpēc, ka man nebija pietiekams laiks priekš šo epizodē. Bet tagad ir tāda lieta, kad beidzot es varēšu atsākt visus epizodes. Un jā, tā kā gaidat, mēģināšu tagad biežāk likt. Un jā, tā kā gaidat arī drīzumā būs jauni gameplay video. Un jā, tad ar šo jums bija kopā šodien es no Cheesy Weezy Games kanāla. Iesakat draugiem manu kanālu, lai viņi spiež subscribe. Un arī nospiež laiku manam video. Un jā, ja dabūsim vairāk pa 10 vai 15 laikus, tad arī būs biežāk epizodes. Tā kā, paldies, skatījās, ja tas jauniņās nospēj subscribe, un jā, iesakiet, ko būvēt, un tad tiksimies līdz nākošajai epizodē. Tātad tas būs, varbūt kaut kad drīzumā, varbūt šonam nedēļ vai nākošu nedēļu. Un jā, gaidīšos komentus, un jā, tā kā, līdz nākošajai epizodai.